Re, viss ēters ir te! Ko mēs zinām par cilvēka papilomas vīrusu? Iespējams, daži ir dzirdējuši pavisam maz. Cita zina, ka šo gadu bezmaksas vakcinācija pienākas arī zēniem no 12 gadu vecuma. Bet iespējams, pavisam maz ir dzirdēts, ka katrs 20. Audzējs pasaulē ir tieši šī vīrusa infekcijas izraisīts. Arī Latvijas statistika tās izraisīto vēža jomā joprojām ir satraucoša, lai atgādinātu par iespējams sekot savai veselībām. Skaidrot cilvēka papilomas vīrusa kaitējumu. Mēs interviju esam aicinājuši ģimenes ārstu Ainu Zalbu. Labrīt. Labrīt. Iesākumā gribētu sākt par tēmu, kas ir bijusi visapkārt ļoti ilgi. Divus gadus esam runājuši par Covid, atzīstot, ka tas citas tēmas liekas tāt novārtā. Tagad iespējams nepilnīgi pats Covid nedaudz novārtā aizgājis. Bet kā ir pašlaik, kāda praksa ir jūsu situācija jūsu praksē ar Covid pacientiem? Nu, jāsaka, paldies Dievam, šī infekcija ir būtiski mazinājusies. Un mēs, gan ģimenes ārsti, gan primārajā veselības aprūpē strādājošās komandas, atgūstamies no Covid-19 infekcijas radītās gan fiziskās, gan psihoemocionālās pārslodzes. Ja mēs tā retrospektīvi paskatāmies uz šo te ziemas sezonu, tad atceramies, ka rudenī mēs ļoti aktīvi strādājām pie vakcinācijas kampaņām. Un tad janvāris, februāris, marts bija ļoti plaša saslimšana ar omikrona variantu. Un tā retrospektīvi paskatoties, mēs esam snieguši vairākus tūkstošus konsultāciju, vairākus tūkstošus pakalpojumu. Un šobrīd, kā es jau minēju, mēs mēģinām mazliet atgūties, bet vienlaicīgi steidzam arī darīt tos darbus, kas iespējams ir iekavēti. Un jāsaka, ka tomēr šī palīdzība, ko mēs sniedzām mūsu COVID-19 pacientiem un arī vakcinācija, nu, tika veikta mazliet uz tāda profilakses pakalpojuma rēķina. Un šobrīd, es domāju, ir īstais laiks mums gan kā primārās veselības aprūpes sfērā nodarbinātiem, gan arī mūsu sabiedrībai aktīvi ķerties pie tām lietām, ko mēs neesam izdarījuši. Un jāsaka, ka biežāk tie varbūt ir pacienti ar dažādām hroniskām kaitēm, kur varbūt ir kāds izmeklējums, kas bija atlikts, tas šobrīd noteikti tas ir jādara. Un runājot par jauniešiem un arī citām vecuma grupām, tā bez šaubām ir vakcinācija, gan arī dažādi skrīningi, lai laicīgi diagnosticētu dažādas slimības. Par to tu daļa jau plašāk, bet vēl mazliet pie Covid atgriežoties. Ko jūs redzat savā praksē, kā ir ar tā dēvēto garo Covid, jeb sekām, ko cilvēki piedzīvo? Pat arī salīdzinoši viegli pārslimojuši. Jā, šādi gadījumi ir. Tātad par long covid mēs saucam tādu situāciju un simptomu kopumu, kas saglabājas pēc tādas akūtas infekcijas izslimošanas. Pacientiem varbūt nedēļām, pat mēnešiem ilgas sūdzības par nogurumu un nespēku, galvas reiboni, elpas trūkumu pie nelielas fiziskas slodzes, ilgstošu klepu, atmiņas traucējumiem. Pēc literatūras datiem aptuveni katras 4. Līdz pat 3. Pacients, kurš ir izslimojis COVID-19, var saskarties ar tādu ilgāku slimības gaitu. Nu, jāsaka, ka mēs savā ikdienas darbā tam uzmanību bez šaubām pievēršam. Tas risinājums vairāk ir tieši caur tādu psiholoģisku atbalstu, dažādiem rehabilitācijas pakalpojumiem un atsevišķos gadījumos arī noteiktiem medikamentiem. Bet nu, jāsaka, laika gaitā no šīs vīrusa infekcijas jau līdz pavasarim un vasarai, nu, pakāpeniski šie simptomi mazinās un šis te sloks, ko radīja COVID-19 infekcijas, arī šīs garās formas, nu, pakāpeniski mazinās. Nu, gan profilakses kontekstā, ko jau minējāt, gan arī konkrēti par šo mūsu šīsdienas pieteikto tēmu, runājot plašāk, cilvēku papilomas vīrusu, tātad šogad pirmo reizi uzsākt arī 12 gadus vecu zēnu vakcināciju, kāpēc jūs teiktu, ir tik būtiski pievērsties šai vakcinācijai un ko tad vispār šis vīruss nodara cilvēkam, ko izraisa? Jā, cilvēku papilomas vīrusi ir ārkārtīgi izplatīti. Jā, tur tiek aprakstīti vairāk kā 150 dažādi varianti un tā, lai mēs stādāmies priekšā, ko šis vīruss cilvēkam nodara, tātad tipiski šie vīrusi izraisa ādas bojājumus. Kārpas, dažādas papilomas, es domāju, katrs no mums ar tām ir vismaz redzējis vai saskāries un jāsaka, ka šie veidojumi uz ādas ir labdabīgi. Bet ja līdzīgi procesi notiek uz gļotādas, kur šie vīrusi nokļūst, tad tas ir viens svarīgs moments, kas nākotnē var izraisīt onkoloģiskās saslimšanas. Un kā jūs minējāt, pasaulē tiek laists, ka katrs 20. Audzējs ir saistīts ar cilvēku papilomas vīrusu. Tātad, ja šis vīrus tips ir pietiekami agresīvs, tas nonāk uz gļotādu virsmām, kā puišiem, tā arī meitenēm. Tad tur nav nekāds dalījums vieniem vairāk riska, citiem mazāk vai tomēr? Jā, nu, sākotnēji, ja mēs pastāmies tā vēsturiski, tad pirmie dati mums parādījās, ka šis vīrus ir saistāms ar dzemdes kakla audzēju. Un, protams, tad visvairāk uzmanība tika tam pievērsta. Un vēsturiski, ja mēs runājam, ka šobrīd ir skaidrs, ka
vairāk kā 99% gadījumu dzemdes kakla vēzis ir saistīts ar cilvēku papilomas vīrusu. Taču laika gaitā uzkrājoties informācija un pieredzē tika secināts, ka šis vīruss labprāt arī mitinās un ilgstoši atrodas un izraisa gļotādas bojājumus un onkoloģiskas saslimšanas arī citās lokalizācijās. Gan ārējos dzimuma orgānos, anālā apvidusaudzē un tāpat arī galvas un kakla onkoloģija ļoti lielā vairumā gadījumu ir saistīta ar šī vīrusa darbību. Tātad visur, kur vīrusa spēj nonākt, gan puišiem, gan meitenēm, ja, tātad ilgtermiņā izraisa dažādas onkoloģiskas saslimšanas. Covid pandēmija diemžēl parādīja to, ka cilvēkiem ir ļoti daudz aizspriedumu pret vakcīnām kā tādām, ir ļoti daudz dažādu arī maldīgu, nepareizu, kļūdainu priekšstatu. Cilvēku papilomas vīrusa vakcīna ir izstrādāta jau gana sen, kas nozīmē aprobēta. Cik droši tā ir? Jā, tātad vakcīna ir jau vairākos gadus lietota. Jā, mums ir gan teorētiska, gan praktiska pieredze. Un par to, ko mēs šobrīd runājam Latvijā par puišu vakcināciju, tas nav tāds jaunums. Tā ir indikācijas paplašināšana tieši mūsu valstī, jo ir pasaules attīstītās valstis jau šo imunizāciju pielieto tātad, gan puišiem, gan meitenēm. Un pasaules vadošās organizācijas, gan pasaules veselības organizācija, gan arī Amerikas Savienoto valstu šīs administrācijas ir atzinušas, ka šī vakcīna ir ārkārtīgi droša. Ja tā ir nedzīva vakcīna, un kas ļoti labi parāda mūsu imūnsistēmai, kā dabā izskatās cilvēku papilomas vīruss, un tātad pēc šīs vakcinācijas, saņemot divas devas līdz 14 gadu vecumam, mēs nodrošinām ļoti stabilu un efektīvu aizsardzību pret cilvēku papilomas vīrusu visa mūža garumā. Vērtīgas atziņas un vēlreiz atgādinājums sekot savai veselībai pašiem laikā, kad, kā minējāt, kad Covid-pandēmija nedaudz ir atlaidusi to sasprindzinājumu un ir iespēja palūkoties plašāk varbūt uz garām palaisto vai uz to, ko var darīt šodien savā labā rītdienai. Paldies. Jā, tieši tā. Un šobrīd mūsu prioritāte, es gribētu teikt, ģimenes medicīnā top prioritāte ir vakcinācija pret cilvēku papilomas vīrusu. Un ņemot vērā, ka puišu vakcinācija mūsu valstī ir jaunums, tad mēs jo īpaši aicinām gan puišus vecumā no 12 līdz 14 gadiem un uzrunājam arī viņu vecākus, vērsties pie ģimenes ārsta un saņem šo valsts apmaksāto vakcīnu.